Šajā sezonā Mārtiņš Pļaviņš spēlē kopā ar diviem pārniekiem. Vispirms tika iemēģināts Jānis Pēda, bet pēc tam pāris turnīru kopā nospēlēt ar jauno Aleksandru Soloveju. Lai gan klīda baumas, ka tieši Solovejs varētu būt Mārtiņa pārnieks nākamsezonu, tā nav noticis. Nākamsezonu Mārtiņš spēlēs kopā ar Hermanu Egliskalnu. Hermans jau bija pats arī izteicis vēlēšanos, ka varētu pamēģināt tā vienkārši, kamēr zāles izlasē bija iespēja kvalificēties uz Eiropas čempionātu finālu, tad tā ideja nebija aktuāla, un līdz ko viņi zaudēja turkiem, un tad arī mēs runājām un vienojāmies. Šobrīd Mārtiņš pošas uz Turciju, kur aizvadīs pludmales volejbola ziemas sezonu, bet Egliskalns šoziem spēlēs klasisko volejbola Francijas augstākajā līgā. Kādi ir Hermana Egliskalna lielākie plusi, ko tu redzi? Krēls, 2 metri. Viegls, varētu būt agresīvs serviņam zālē, bija uzbrukums. Es domāju, ka plusi ir daudz, vienkārši jāpaskatās, kāds viss notiksies smiltīs. Ja jau kaut vai puse no tā, ko viņš var zālē izdarīt, es jau domāju, jau būs ok. Jaunazvedotais pāris sanāks kopā vien nākamā gada martā, bet pirmais turnīrs būs atkarīgs no treniņos sasniegtā. Taču ir skaidrs, ka tas nebūs ātrāk par māja vidu.